Šī vakara lasījums ir no Mateja evaņģēlija 9. nodaļas. Jēzus no turienes, iedams projām, ieraudzīja muitnīcā sēžam kādu cilvēku, vārdā Matejs. Un viņam tas sacīja, seko man. Un tas piecēlies, sekoja viņam. Reiz, kad viņš sēdēja tā namā pie galda, redzi arī daudz muitnieku un grēcinieku nāca un sēdēja līdz ar Jēzu un viņa mācekļiem pie galda. Farizeji to redzēdami sacīja viņa mācekļiem, kādēļ jūsu skolotājs ēd kopā ar muitniekiem un grēciniekiem? Jēzus to dzirdēdams tiem sacīja, nevis veselajiem vajag ārsta, bet slimajiem. Bet jūs ejiet un mācieties saprast, ko nozīmē es gribu žēlsirdību, nevis upuri. Jo es neesmu nācis aicināt taisnos, bet grēciniekus. Tie ir svēto rakstu vārdi. Viss baznīcas gada periods kopš zvaigznes dienas līdz pat brīdim, kad mēs sākam rēķināt laiku iepratī lieldienām, patiesībā ne jau velti tiek saukts par epifānijas laiku. Iemesls ir tāds, ka šajās nedēļās, šajā laikā mēs tiekam aicināti ieraudzīt no tā jaunā gaismā atklāt priekš sevis to, kas ir mūsu vidū, to, kas ir Kristus un viņa nākšana. Un evaņģēlija mums rāda, ka īstenībā tas ir tāds pakāpenisks, aizvien dziļāks izprašanas ceļš. Piemēram, visiem pirmajiem Jēzus mācekļiem kādā brīdī bija jānonāk līdz secinājumam, ka tas, ko viņi ir atraduši, ir ilgi solītais un gaidītais Dieva izredzētais Mesija vai glābējs. Bet ar to, ka viņi bija atpazinuši Jēzu kaut ko ļoti svarīgu, šo lielo vecās darības apsolījumu, vēl nenozīmē, ka viņi tūdaļ bija izpratnes pilni par to, kāda veida glābējs vai Mesija Jēzus ir. Un tas lielā mērā atbilst arī mūsu katra tādam garīgam ceļam. Dažkārt dzīvē paiet krietnas laiks, kamēr mēs vispār nonākam pie secinājuma, ka mēs paši netiekam galā. Mums ir vajadzīgs kāds. Jā, mums ir vajadzīgs palīdzība. Vajadzīga palīdzība vai palīgs no augšienas. Bet dažkārt vēl ilgāks laiks ir vajadzīgs, lai saprastu, kāda īsti palīdzība mums ir vajadzīga. Jo mūsu priekšstati par to, kas varētu mums būt noderīgi un kas varētu mūs glābt vai izglābt, bieži vien spēcīgi atšķirs no tā, kas mums patiešām ir vajadzīgs. Un savā ziņā, ja mēs gribam saprast evaņģēliju vēsti, tad tā ir vēsti tieši par šo. Ne tikai, ka Dievs grib mums palīdzēt vai mums tiek dot iespēja, bet ka ir vajadzīgs laiks, kamēr mēs saprotam šo citādo, neparasto piedāvājumu, kas mums tiek dots Kristu. Un tā šodien mēs lasam par kādu muitnieku, vārdā Matejs, kurš piedzīvo sastapšanos un kļūst par daļu no Jēzus stāsta, par daļu no labās vēstas, par daļu no evaņģēlī. Un kā jau daudz no jums to labi zinat, muitnieks tā laika pasaulē patiešām ir tāds kā lamu vārds. Tāds ļoti stereotipisks, blēža, krāpnieka, izspiedēja un visādā citādā ziņā pērkama cilvēka priekštats vai tēls. Grūti pat īstenībā mūsdienās atrast kaut ko ļoti atbilstošu. Un lai man piedod šīs profesijas pārstāvi, nav runa par viņiem, bet par mūsu stereotipiem, es domāju, tas ir kaut kas mazliet līdzīgs tam, kā šeit Latvijā mēs kādreiz attiecamies pret politiķiem. Nu, politikā esošs cilvēks visticamāk ir ar kādām savām interesēm un visticamāk gan jau arī piedalās pie kādām schēmām, pat ja mēs nevaram to pie rokas pieķert. Nu, ļoti līdzīgi.
Muitnieks bija Romas ierēdnis, cilvēks, kam uzticēta konkrēta uzdevuma. Un tomēr visiem taču skaidrs, ka gan jau viņš piesavinās kādu lielu daļu no tā, ko mēs nodokļos maksājam. Pazīstam lietu. Taču uz šī piemēra par muitnieku vai varas pārstāvi un viņa sastapšanos ar Jēzu, mēs redzam šo ļoti atšķirīgo ceļu, kas Jēzu iezīmējas un atklājas. Jo redziet, tad, kad mēs esam izveidojuši savā galvā stereotipus par to, kas ir labi un kas nav tik labi cilvēki, mums bieži vien arī mūsu izpratni par Dievu un par garīgumu gribas padarīt atbilstošu šiem mūsu stereotipiem un priekšstatiem. Nu, šai gadījumā tur ir viens muitnieks, viens cilvēks, kas tā vien liekas ir pārdevis savu dvēseli svešai varai, lai varētu iedzīvoties. Nu, kāda tam daļa gar garīgumu? Kas gan kopīgs varētu būt šādam cilvēkam, kas ir tik tālu no taisnīguma, no savas tautas interesēm, kāda gan viņam varētu būt daļa ar Mesiju, ar Dieva sūtīto tautas glābēju? Jā, jau Jēzus laikā galvenais priekšstats par Dievu palīdzību bija tāds, ka Dievs taču varētu vienreiz nākt un iejaukties mūsu dzīves nekārtībās, tās beidzot sakārtot, proti nolikt pie vietas tos, kas rīkojas nepareizi, kas tik ilgstoši mūs apspiež, un tā vietā celt gaismā tos labos. Nu, mūs, protams, kas te esam cietuši un tik ilgi gaidījuši. Tas pirmais priekšstats par Mesiju tā tad ir, ka Mesija ir cīnītājs, ienaidnieku uzvarētājs, ļaundaru patriecējs un iznīcinātājs. Ja Jēzus būtu šāds glābējs vai palīgs, viņam vajadzētu nevis uzrunāt Mateju un aicināt sev sekot, bet drīzāk varbūt nosodīt. Vai tad tā nebūtu pareizi? Drīzāk kaut ko atskurbinošu un prātīgu un sāpīgu pateikt. Ko gan Mesija nācis darīt? Kā vienīgi un tikai šāda tipa cilvēkus nostumt malā, lai netraucē mums dzīvot, lai ļauj lietām notikt tā, kā tām jānotiek. Bet te mūs gaida šis lielais pārsteigums. Uzrunājot šo cilvēku pie muitas būdas, Jēzus lieto tos pašus vārdus, ar kuriem viņš aicina visus savus tuvākos mācekļus. Un es vēlreiz uzsvēršu. Pašus tuvākos. Jā, starp tiem 12. Viņš saka, nāc man līdzi vai seko man. Un mēs to varbūt tā nejūtām, bet tanī brīdī, kad Jēzus bez jautājumiem, bez pārbaudes vai Matejs nožēlo savu līdzinējo dzīvesveidu, vai viņš ir gatavs atteikties no visa tā, kas līdz šim viņa dzīvē ir noticis, vai viņš pareizi un īstajā veidā tic, Jēzus vienkārši viņu iekļauj savu tuvāko mācekļu pulkā. Tas ir ļoti pārsteidzoši. Tas ir ļoti negaidīti. Pie tam šis uzaicinājums seko man arī kādreiz mums paskrien garām, jo Jēzus nesaka pielūdz mani vai slavē mani, vai ja no visiem stāsti, ka es kaut kas esmu, viņš saka seko man. Un šodienas pasaulē tas ir ļoti aktuāli, tāpēc, ka pasaule ir pilna ar Jēzus faniem. Nu, ne pilna, bet pietiekams skaits ar cilvēku, kur ir gatavs sacīt, ka Jēzus ir kungs, ka viņš ir kaut kas. Bet sekot Jēzum nenozīmē gudri vai skaisti vai cēli runāt par Jēzu. Tas nozīmē mācīties no viņa. Sekot tas nozīmē likt savas pēdas meistara pēdās. Tas nozīmē iet līdzi. Tas nozīmē ikdienā mācīties, novērot,
un izdarīt secinājumus. Tas, ar ko Jēzus tātad pārsteidz, tos, kas gaidīja no Mesijas ļoti aktīvu labā un ļaunā nošķiršanu, ļaundaru sodīšanu, labo atalgošanu, Jēzus parāda, ka viņš ir nācis darboties citādi, nevis tiesājoši un atstumjoši. Kā mēs arī šeit evaņģēlijā, šeit divkalpojuma tekstā sakam, es neesmu nācis pasauli tiesāt, bet atpestīt. Bet viņš ir nācis, lai aicinātu mūs kādā ceļā, kurējot viņam līdz, arī mēs kļūstam citādi cilvēki. Taču tas, kā izpaužās šī sakošana, ir vēl viens liels pārsteigums. Es nezinu, vai to pamanījāt. Iedomājieties, Jēzus saka, nāc man līdz. No viss skaidrs, tagad jāiet tur, kur viņš iet. Bet jau nākamajā brīdī mēs lasam, ka Jēzus ierodas Mateja namā, lai tur noturētu mīlestību līdz ar visiem pārējiem Mateja draugiem, paziņām un visādiem citādiem grēciniekiem un muitniekiem un apšaubāmiem cilvēkiem. Iedomājieties, izrādās sekošana Kristum nenozīmē, ka tu ej kaut kur prom no savām mājām. Taisn otrādi, šie vārdi seko man izpaužas tajā, ka Jēzus ierodas Mateja mājās un sēž pie viņa galda. Te atkal ir vērts mazliet apstāties un aizdomāties, ka sekot Kristum nenozīmē izrauties no ikdienas, no šīs briesmīgās pasaules un pacelties kādos citos līmeņos un citās sfērās. Sekot Kristum nozīmē viņu mācīties ieraudzīt, sadzirdēt un sastapt savā ikdienā. Sekot Jēzum nozīmē, ka tur, kur tu esi, kopā ar tiem cilvēkiem, ar kuriem tu šobrīd esi kopā, tu mācies atcerēties par Dieva klātbūtni un ieraudzīt to. Jā, tā bija Jēzus pieeja. Viņš mēdza svinēt mīlestus, jo uzskatīja, ka tikai esot personiskā kontaktā ar cilvēkiem, viņš var pa īstam viņus mainīt. Lielās runas ir domātas tam, lai mēs sakārtotu savu domāšanu. Bet sirdis mainās tikai tur, kur mēs esam ciešā kontaktā viens ar otru, kur mēs sajūtam kādu, kas patiešām interesējās par mums, un kur mēs varam atbildēt ar to pašu. Ne jau velti kristieši saka, mēs tikai to atkal palēžam garām, ka Jēzus mūs pestī ar to, ka viņš ir patiesis cilvēks, ar to, ka viņš ir iemiesojies, ar to, ka viņš ir šeit mūsu vidū. Bet, protams, šī pieeja, kas saka, ka cilvēks mainās caur to, ka kāds viņam nostājas līdzās vai šajā gadījumā apsēžas pie viena galda ar viņu, tā prasa ļoti lielu iekšēju stabilitāti un spēku. Un īstenībā, tad, kad mēs nākamajā teikumā lasam, ka farizeji satraucās par šo Jēzus pieeju, pie tam, cik ļoti zīmīgi viņi neuzdrošinās jautāt Jēzum, jo zina, ka Jēzus mācēs atbildēt, viņi drošības labad jautā mācekļiem. Nu, tas ir kā kādreiz šodien dzīvē un kristietībā notiek. Mācītājs kaut ko sludina, viņam aizrādīt, viņam uzdot jautājumus, es īsti neuzdrošinos, es labāk ar viņa draudzes locekļiem parunāšu un mēģināšu viņos iesēt šaubas, vai tas, ko mācītājs saka, patiešām ir autentiska kristietība. Šeit farizeji atnāk pie mācekļiem un saka, kā tad tā? Viņš sēž pie viena galda ar grēciniekiem. Vai tad ar to viņš nekļūst līdzīgs visiem pārējiem? Un man ir jāsaka, ka farizeju bažām ir liels pamats. Mēs ļoti labi zinām, ka kompānija, draugu pulks ir ļoti bieži spēcīgāks par individu labajiem centieniem. Man var likties, ka es jau spēšu turēties pretī, bet tad, kad es nonāku attiecīgu cilvēku lokā skat, viņi mani pārvērš par spīti visiem maniem labajiem nodomiem. Taču tas, ko farizeji vēl neredz un nesaprot, ir,
ko Mateja evaņģēlists, starp citu, ļoti meistarīgi paspēja piebilst. Ka tur pie tā galda Jēzus jau nesēdēja gluži viens, bet kopā ar saviem mācekļiem. Tas veids, kā viņš maina šo pasauli, ir nevis caur indivīdu, caur to, ka tu kādā nepārāk veselīgā organizācijā mēģināt iesūtīt vienu cilvēku, lai nu tas tagad izmaina visu no iekšienes. Bet viņš maina šo pasauli un arī mūs. Caur to, ka Jēzus pulcina vienu cita veida kopienu, cita veida cilvēku kopību, sadraudzību, kura tad ir spējīga turēties pretī tam, ko pasauli mūsos mēģina attīstīt un iesuģestēt. Līdz ar to farizēja jautājums no vienas puses ir pamatots un no otras puses nē. Matejs mācās pašlaik, skatīdamies, kā tad Jēzus atbildēs. Un uz šo farizēju pārmetumu Jēzus patiešām atbild. Un atbild, atklājot manis jau pieminēto pilnīgi citādo izpratni par Mesiju. Jo vēlreiz cilvēki bija pieraduši domāt, ka Mesija glābi. Un ko tas nozīmē? Ka Dievs mani glābi. Tas nozīmē, ka viņš mani atbrīvo no visām ļaunajām lietām, kas manā dzīvē notiek, no visiem cilvēkiem un notikumiem, kuri rada man smagumu, kuri man atņem spēku. Taču Jēzus saka, nē. Es neesmu nācis tevi tagad atbrīvot no visiem citiem cilvēkiem, kas tev nepatīk. Es esmu nācis glābt. Bet nevis tevi no citiem, bet, ja tā pavisam godīgi, varbūt tos citus, mazliet no tevis. Es neesmu nācis glābt tevi tajā, ka es gribu tevi izmainīt. Tavu domāšanu, tavu attieksmi, tavas reakcijas, tavu rīcību. Un tas bija tas milzīgais, atšķirīgais skatījums, tā milzīgā plaisa starp rakstumācītāju un farizēju priekšstatu par to, kas ir Mesija un to, kas Jēzus reāli izrādījās. Šo farizēju priekšstatos Mesija tas, kas nošķir labu no ļauna, kas beidzot izbeidz visas netaisnības. Bet viņi to saprata, ka Jēzus atnāks un notiesās. Tu esi labs un tu neesi labs. Tev vēl jāaug, bet tu jau esi gana gatavs, lai ieietu Dievu valstībā. Taču Jēzus saka, es neesmu nācis tiesāt. Es neesmu nācis šobrīd uz to beigu nošķiršanu starp labo un ļauno. Es esmu nācis, lai dotu iespēju tev pāriet no vienas puses otrā, no tumsas gaismā, no viena veida dzīves, uz pavisam cita veida dzīvi un attiecībā. Un tieši tāpēc Jēzus saka, mans instruments ir nevis nošķirties, bet būt kopā. Jo notiesāt var pa gabalu, un vislabāk var notiesāt pa gabalu. Jo es esmu tālāk no kāda cilvēka vai problēmām, jo man ir vieglāk pateikt, kas tur īstenībā notiek un ko es par to domāju. Jo es esmu vairāk iesaistīts, jo es redzu, cik tas ir komplicēti, cik īstenībā tas nav viennozīmīgi. Glābšana nevis tajā nozīmē, ka mēs tie labiņie tiekam izglābti no kādiem ļaunajiem, bet glābšana tādā nozīmē, ka mēs tiekam mainīti, lai visa šī pasaule un cilvēks un mēs visi kopā neaizietu bojā. Un tas notiek caur attiecībām. Tas notiek caur attiecību atjaunošanu un uzturēšanu. Tāpēc Jēzus saka, es esmu nācis pie tiem, kam vajadzīgs ārsts. Citiem vārdiem sakot, es esmu nācis ārstēt, nevis piebeigt to, kas jau slims. Un tāpēc viņš citē vecās derības citātu ļoti nozīmīgus vārdus, kur Dievs kādā vietā saka, es gribu žēlastību, nevis upurus. Un šī citāta konteksts ir tajā, ka cilvēki iedomājas, ka kalpošana Dievam notiek caur to, ka mēs nemitīgi pienesam upurus un viņu slavējam un visādā citādā ziņā atzīstam, ka mēs esam ticīgi. Dievs saka, man pieder viss pasauli. Kāpēc jūs galinat nost tos dzīvniekus? Kāpēc jūs domājat, ka tādā veidā jūs kaut ko īpašu darat?
Es gribu žēlstību. Un šis vārds nozīmē sirds atvēršanos otram cilvēkam. Es gribu, lai jūs atrodat atkal saikni viens ar otru. Es gribu nevis, lai jūs atstumjat un notiesājat, bet lai jūs meklējat to, kas ir pazudis. Tas gars, kas ir Kristū, ir nevis notiesāšanas un atstumšanas gars, vainošanas un vainīgo meklēšanas gars, bet tas gars, kas patiešām dziedina un palīdz. Palīdz, pastiepjot pretī roku, jā, apsēžoties tev līdzās. Tur, kur tu esi. Un līdz ar to šī izpratne par to, kas ir glābējis, ir pavisam cita, kā jūs jūtat. Nevis kareivīga, nevis tāda, kas liek lēkāt un sacīt, cik labi, ka beidzot mūsu ienaidnieki būs pagalam, bet tāda, kas liek rūpīgi ieskatīties sevi un saprast, ka es esmu daļa no tā, kam jātiek pārveidotam, pārvērstam. Un tāpēc pašās beigās ir droši vien viena no svarīgākajām atziņām, ko mums būtu vērts šovakar paņemt līdzi. Jēzus saka, es neesmu nācis aicināt taisnos, bet grēciniekus. Un kaut kādā ziņā mēs esam dabiski cilvēcīgi kārdināti uzskatīt, ka viņš runā par to, ka lūk šajā pasaulē ir taisni cilvēki un grēcīgi cilvēki. Un tiem taisnajiem, nu, atkal jāsaka tādiem, patiesiem kristīgiem ļaudīm, kas atzīst patiesības, tiem jau nekādu glābšanu nevajag. Mēs jau tā kā jau esam izglābti, mēs jau tā kā piederam nākotnē. Bet nu ir grēcinieki, nu tiem, protams, vajag evaņģēlī. Bet kā jau varbūt jūs kādi esat to dzirdējuši, iespējams, ka šie vārdi jāsaprot pavisam savādāk. Tā ir kā Jēzus sacītu, es esmu nācis aicināt ne jau tos, kas sevi uzskata par taisniem, bet tos, kas uzskata sevi par grēciniekiem. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka taisnie ir sajūta, ka viņiem jau neko nevajag. Viņiem jau nevajag kādu, kas viņus mainītu, kas viņus uzrunātu. Viņiem vajag to mesiju, kas atnāktu un beidzot parādītu, ka viņiem ir taisnība. Jā, to vajadzētu, tas noderētu. Bet pašiem mainīties nē. Visi citi ir vainīgi. Te visapkārt ir grēcinieki. Viņi nav tādi, kādiem viņiem vajadzētu būt. Viņi mani nesaprot. Viņi negrib mainīties manā ģimenē, manā darbā, manā baznīcā, manā valstī, manā politikā. Tur visur ir tik daudz cilvēku, kam vajadzētu mainīties. Jā, būtu labi, ja viņi pievērstos Jēzum. Dievam. Piedodiet man par šo ironiju. Bet es mēģinu ilustrēt, kā cilvēks var izveidot no sevis teju vai tiešām taisno un svēto. Tad lūk tādam cilvēkam ir ļoti grūti Jēzu satikt. Jo Jēzus nāca saicināt tos, kuri jūt vēlēšanos, mainīties, patiešām sakot viņam dzīvot citādu dzīvi. Bet savukārt, vēlreiz atgriežos pie tā, kas sākumā tika teikts, ja mēs jūtamies, ka mums kaut kas trūkst un mēs gribam šo izaugsmas ceļu iet, tad pat, ja mēs sēdētu muitas būdā, nu pašā aizdomīgākajā iespējamā vietā, mēs varam būt droši, kā arī uz mums attiec lielie Kristus vārdi. Nāc man līdz. Nāc, skaties, mācies un redzi. Tu vari. Dzīvot savādāk. Tevī ir viss nepieciešamais, lai tava dzīve mainītos. Vienkārši paskaties, pamācies, kā tas notiek. Un tad mēģini. Es būšu ar tevi, es tev palīdzēšu, es ļaušu tev to pieredzēt. Vienīgais, kas mūs šķir no Dieva, ir mūsu iedomība, mūsu arogants, mūsu gatavība sacīt, ka mēs esam taisni. Mēs esam veseli. Mums ārstu nevajag. Tāpēc vienīgais, ko mēs varam darīt šajā vakarā, ir tā vēlreiz sevi apdomāt. Runa nav par to, ka man vajadzētu justies ļoti sliktam, ka man vajadzētu nemitīgi sevi kaut kā vainot. Bet man vajadzētu justies
ka es varu augt, ka es varu veidoties, ka man ir ko augt. Un ja es jūtos šādi atvērts tam, ko Kristus dara, tad es kļūstu par viņa mācekli. Un ziniet, kas notiek? Notiek tas, kas šajā stāstā. Es sāku samanīt, saskatīt, saredzēt viņa klātbūtni savā dzīvē, tur, kur es esmu, savās attiecībās. Un tur notiek patiesi lielas brīnumainas pārvērtības.